Mana dzimtene. Latvijā ir mana dzimtene. Latvija ir tā ir vieta, kurā vienmēr gribas atgriezties, tās ir mājas. Un lai kur tu arī būtu Latvijā, tu jūties kā mājās. Latvija ir mana senču zeme, Latvija ir mana zeme un Latvija ir mana bērnu zeme. Latvija man vienmēr būs mīļa. Zeme, kur piedzimu, un tāpēc tā zeme, kur es saņemu bezgala daudz prieku, un kur piedzīvoju, ka patiešām Dievs ir dzīvs, un ka Dievs mani mīl. Un Dievs dāvā daudz prieku tieši Latvijā man. Vieta, kur skan dziesmas latviešu valodā, kuras plīvo sarkanbalts sarkanais karoks, kur mēs visi uzgavilējam skatoties par jaunajām Dinamo uzvarām. Latvijā ir mana dzimtene, tās ir manas mājas, un tā ir vieta, kur vienmēr man būs, un kur vienmēr var atgriezties. Tā man ir ļoti dārga un tūlta, tā vienmēr skan latviešu valoda, tā ir latviešu valoda. Vieta, kur es eju uz savu draugu, vieta, kur es gribu dibināt savu ģimeni. Tā tad Latvija ir mana dzimtene, tā ir vieta, kur es jūtos tik labāk. Latvija ir kultūras mantojums. Nav neviena vieta, kur es jūtos labāk. Uzliec roku man.